nākošais runātājs ir arī man vēl nezināms cilvēks. Man tā liekas, ka jauna meitene, jo man rakstīts studente. Un viņa stāsts ir par alerģiju un sadzīvošanu ar ārstu uzstādīto diagnozi līdz brīdim, kad viņas dzīvē ienāk jaunas zināšanas. Dana Anete Gulbe, lūdzu ar aplausiem jau pirmo reizi pie mums! Sveiki, es esmu laikam šeit jaunākā, jo man ir tikai 18. Un es priecājos, ka man ir tikai 18, un es sāku lietot šos produktus. Es šodien padalīšos ar savu stāstu, ar ko man bija no sākuma alerģija. Nu, sākās viss ar hroniskām iesnām, pēc tam pārgāja stiprā alerģijā, un šādi, kā es te izskatos, es vēl neizskatījos pirms mēneša. Es mocījos šādu alerģiju. Tas ir, šis bildes ir uzņemtas pirms mēneša un 4 dienām. Un tas vēl nav pats stiprākais sāsnēms, kāds man ir bijis, jo man ir bijis tā, ka man ir kājas sarkanas sapampušas. Es velku vasarā 30 grādos karstumā bikses, jo es nevaru iziet ar šortiem ārā un man tās pumpas, kā šeit to redzēt, nāk no limfas ārā un vienkārši tek. Un tas viss sākās ar parastu saukstēšanos. Tā man vismaz teica ārsti. Man bija kaut kādi 11 vai 12 gadi. Man vasarā parādījās iesnas. Un viņas bija nedēļu, divas. Un labi, tad mamma saprata, nu jā, laikam jāved pie ārsta, droši nepaukstējusies. Saizgāju pie ārsta, jā, man pateica, vajag tur cepurīti panāsēt, varbūt no rudens kaut ko esi apsaldējusi, varbūt kaut kas vēl. Un tam man šīs iesnes nepārgāja. Pagāja vēl divas nedēļas. Atkal aizbraucām pie ārsta un viņa izrakstīja arī kaut kādus jau tur sīrupus, vēl tur kaut ko vasaras laikā. Iedomājieties, vasaras laikā. Pagāja vēl mēnesis, pagāja divi. Tad es braucu uz Jelgavas polikliniku un man tur bija mīļākā vieta, jo es tur visu laiku, nu, kad biju mazāk, kad tur visu kaut ko salauza, man bija degunas lausts. Kāja lausta, pirkstas lausta. Nu, es esmu bijusi ļoti aktīva, varbūt tāpēc man šīs problēmas parādījās, kas tūlēs. Un, jā, es uztaisīju alergēnu testus, un man parādīja, ka man ir alerģija no zemes riekstiem, un no jebkādiem riekstiem, no Indijas riekstiem, no nu, visiem riekstiem. Un es tā padomāju, vai tad tiešām rieksti tā smaržo, ka no viņa var iesnas tecēt. Un es domāju, ka nē, jūs man piekritīsiet. Un jā, tad es arī to atbildi neatguvu, un es ar tām iesnām pieredu. Sākās pamatskola, bija visādi pārbaudes darbi, klusums klasē, un tad ir Dana, kura visu laiku šņaukājās un tek. Un ziniet, kā citas meitenes nesēja līdz Somijā, tur lūpu krāsa, varbūt smāržas, kaut ko, ko es nesēju katru dienu salvetes. Un man bija dažādas salvetes, man bija cietākas, mīkstākas, jo man reizēm bija tā, ka man bija vienkārši jāiziet no klases, nezinu, uz tulti vai kur vienkārši prom no cilvēkiem. Un man bija tā, ka man vienkārši tecēja, es nezinu, kas tas bija, vai tas vienkārši organisms pats kaut kā. Nu, vienkārši tecēja, nenormāli. Es turēju to salveti un es vienkārši gaidīju, ka man pārējais, un tad varēju iet tālāk, nu, dzīvot. Un jā, un tad es pārvācos uz Rīgu pirms 5 gadiem, un tad šīs hroniskās iesnas vēl sāsnējās un parādījās pumpas. Bija sākumā viena pumpa, bija divas pumpas, no sākuma bija uz kājām, tad uz rokām. Un zin kā, kad tas ūdens jau, nu viņš jau vienkārši līst jau pāri, kad tas līksti, un kad tu nezini, ko to darīt, tu vienkārši ej pie ārstiem un tu prasi visstiprākās dzēles. Es esmu izgājis pilnīgi visu, ko iespējamo, smēres, gēles, nu visas receptes, homeopātisko aptieku esmu mēģinājusi. Zāles pa 100 eiro, pa 200 eiro, un nekas nepalīdzēja. Un līdz šim brīdim man neviens nav pateicis, kas tas bija, vai tas bija, nu, tā nebija saukstēšanās, to es var pateikt. Bet arī man atbildes tā neatradās. Un jā, pirms mēneša es uzgāju Instagram profilā Sanitu,
Jo tas bija tas brīdis, kad man šīs pumpas jau bija uzgājušas līdz kaklam un bija, es 100% zinu, ja es nebūtu uzsākusi detoksu, man būtu seja šāda. Arī es pat no mājas nevarētu iziet ārā. Un jā, un es arī nepaskatījos nemaz īsti, kas tas tāds ir, vienkārši es, nu, vienkārši slīku. Es nezināju, ko darīt, un es ņēmu visu pēc kārtas, un paldies Dievam, kad es paņēmu šo produktu. Es izdzēru parasto detoksu, un man pēc divām nedēļām beidzās hroniskās iesnas. Iesnas, ar kurām es cīnījos 8 gadus, un šīs pumpas man bija tā, ka es sāku lietot, sāku dzert ūdenī, nu visi, ko es zinu, kas komplektā ir, es sāku lietot, un tas no tām pumpām vēl vairāk nāca ārā šis šķidrums. Man bija tā, ka es vienkārši, nu, ūdens krītums teicēja, un es domāju, ka tās bija tās baktērijas, un viņas vienkārši iznāca, organisms attīrījās, un es varu staigāt ar kleitu, es varu staigāt ar šortiem, ko es nevarēju vēl pirms mēnešu. Varbūt šis ir diezgan pretīgi, bet es domāju, ka ar to ir jādalās un cilvēkiem ir jāstāstā, un arī es ļoti saprotu tos cilvēkus, kuriem varbūt ir vienalga kāda veselības problēma, bet vai veģetīvā distonija vienalga kas, kad ja es varēju tikt galā mēnešu laikā, ko es mosvies 8 gadu garumā, es domāju, ka jebkuru slimību vai kaiti var izārstēt, jo tas, ko mums nestāsta ārsti, ir attīrīt organismu no parazītiem, un šie parazīti man šeit, kad ir jebkurā, un te neļausim tiem parazītiem apsēst mūsu ķermeni.